Re, viss ēters ir te! Arī pēc partijas pamešanas Rīgas mēra Mārtiņa Staķa krēsls ir stabils. Viņam atbalstu sola visas līdzinājās koalīcijas frakcijas un nevienā citā partijā Staķis iestāties neplāno. Tikmēr kustība par pauž nožēlu par Staķa lēmumu aiziet, taču no sadarbības ar partiju Latvijas attīstībai, kas bija iemesls Staķa aiziešanai, neatteikties. Plašāk stāst Māris Klūga. Artūra Toma Pleša rīkojums apturēt Rīgas teritoriālo plānojumu pilsētāji var izmaksāt 50 miljonus eiro zaudētās investīcijās, uzskata Rīgas mērs Mārtiņš Staķis. Viņš to sauc par nesamērīgu rīcību, kuras īstais motīvs varētu būt tas, ka plāns paredzēja visā pilsētā izņemot viesnīcas aizliegt spēļu zāles. Šis rīkojums man pārsteidza nesagatavot. Bet es pilnīgi noteikti zinu, ka viņš bija nesamērīgs, jo dēļ tiem dažiem procentiem, kas neapvienoja teritorijas plānojumā, nebija jāroja nost visu plānu. Pleša tikmēr pauž nožēlu, ka Staķis lēms pamest abu pārstāvēto partiju apvienību. Tomēr ministrs uzskata, ka citādāk rīkoties nav varējis. Likumā ir skaidri ierakstīts, ka man ir pienākums apturēt teritorijas plānu, ja ir konstatēti procedūras pārkāpumi, ja ir konstatēti normatīvo aktu pārkāpumi. Un tieši šis gadījums ir tieši tāds. Pleša uzsver, ka apstiprināšanas gadījumā Rīgā būtu atsevišķs plāns vēsturiskajam centram, ko likums aizliedzot. Savukārt Rīgas domas juristi domā pretēji. Doma gatavojas ministra lēmumu pārsūdzēt tiesā. Politiski Staķa aiziešana no partijas Rīgas vadībā neko būtiski nemaina. Visas koalīcijas frakcijas, tajā skaitā Latvijas attīstībai, darbu turpināšot kā līdz šim. Es neplānoju stāties nevienā politiskā partijā. Es neplānoju startēt Saeimas vēlēšanās un es arī neizskatu nevienu citu darbu piedāvājumu, kamēr vien es esmu Rīgas domas priekšsēdētājs. Staķa pārstāvētās frakcijas progresīvo deputātu vidū atbalsts viņam esot pat pieaudzis. Partija jau prasījusi Pleša demisiju. Manuprāt, visseksīgākais cilvēka orgāns ir tieši mugurkauls. Un es uzskatu, ka šobrīd pilsēta parāda, ka Rīgā mums ir mērs ar mugurkaulu. Arī kustība par Staķa mēra amatā turpināšot atbalstīt, vienlaiks paužot nožēlu, ka viens no atpazīstamākajiem biedriem partiju pametis. Tas neesot iemesls saraut saites ar Latvijas attīstībai, lai gan viedokļi partijā par to esot dažādi. Diskusijas notiek un joprojām notiks. Tai pašā laikā lēmumi par to, ka mēs startējam apvienībā, ir jau pieņemti un nekas tos lēmumus nav vēl mainījis. Viena cilvēka izstāšanās šo nemaina. Līdz ar Staķa kustību pār pamatus arī domas deputāte Žanete Eglīte. Savukārt abi pārējie biedri domē, Ivars Drūlis un Laima Geikina, LTV apliecināja, ka paliek partijā. Māris Klūga, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.